Čau visiem! Mani sauc Artūrs, un man ir prieks, ka esat pieslēgušies, ja peldēt, tad droši nodarbībām. Drīz vasara būs klāt, upēs, ezeros, dīķos, jūrā, ūdens uzsils, un tev noteikti gribēsies peldēties. Tāpēc ir svarīgi atkārtot zināšanas par to, kā droši uzvesties pie ūdens. Katru gadu Latvijā noslīkst vairāk kā 100 cilvēku, un tā tas nedrīkstētu būt. Latvijas Nacionālajā bibliotēkā ir ļoti daudz grāmatas, un grāmatās taču raksta daudz gudrību. Jāsameklē grāmata par peldēšanu. Zaļā mēnce, tas ir par ūdeni. Hei, draudziņ! Pepī Garzeķe? Vispār man sauc Pepilota, Viktuālija, Rolgardīna, Krismīta, Efraima Meita Garzeķe, bet tu man vari saukt par Pepī. Protams. Bibliotēkā dzīvo grāmatas, grāmatās dzīvo dažādi tēli, kur var satikt Pepī Garzeķi bibliotēkā. Ļoti labi. Tev ir atbildes uz visiem jautājumiem, pareizi? Protams. Man ir jautājums. Es meklēju padomus drošai uzvedībai pie ūdens. Es negribu, ka cilvēki noslīkst. Pagaidi, draudziņ. Tad tu esi atnācis uz īsto vietu. Ļoti labi. Zini, mans tētis, Efraims I Garzeķi, ir kapteinis, un es jau no mazām dienām kuģoju kopā ar viņu. Vienu reizi uznāca milzīga vētra. Vējš pūta tik stipri, tu pat nevar iedomāties. Un tad viļņi šūpoja mūsu kuģi no vienas puses uz otru, no vienas uz otru. Bet, zini, es nebaidījos, tāpēc, ka man mugurā bija veste un blakus mīļais tētuks. Un tu māki peldēt, ja tu nebaidījies no ūdens? Es vislabāk māku peldēt. Tu māki vislabāk peldēt? Ļoti labi. Ko nozīmē mācēt peldēt? Un man interesē, kur var iemācīties peldēt. Un kur ir visdrošāk peldēt? Nāc, es tev parādīšu. Tā. Tūlīt. Tā ir grāmata par peldēšanu? Tā ir grāmata par mani. Un es visu kaut ko daru, un tāpēc es arī visu zinu, jo es esmu darījusi pilnīgi visu. Kur tu iemācījies peldēt? Un kā tas ir mācēt labi peldēt? Zini, es tev visu varētu pastāstīt, bet tad jau tu arī visu zinātu, un es tev vienkārši stāstītu pārāk ātri, un Man ir ļoti labs draugs Toms. Peldē drošs treneris, un viņš ir visgudrākais. Ļoti labs mans draugs. Ejam, es tev iepazīstināšu ar viņu. Tas ir lifts. Čau, Tom! Sveika, Pepī! Kā jau mēs zinām, katrs otrais no mums dzīvo ūdens tūmā. Tādēļ es tev nedaudz pastāstīšu par drošību uz ūdens. Mani sauc Toms Jēkabsons, es esmu peldēšanas treneris un ikdienā arī pats dzīvoju ūdens tūmā un redzu, ar ko saskarās gan vecāki, gan bērni. Tāpēc pats pirmais, kas mums ir jāizstāst,
ka ūdens ir ļoti bīstams. Un vienmēr, kad dodies peldēties, izvēlies drošu peldvietu. Un arī, ja neproti peldēt, uzvelc peldvesti. Izvēlies tādu peldvesti, kas ir paredzēta tavam augumam, kura tev vienmēr pasargās. Bet atceries, piepūšamie uzroči, piepūšamās mantiņas, ar tām mēs varam atpūsties krastā. Ūdenī mēs dodamies ar tam speciāli paredzētām peldvestēm vai peldēšanas līdzekļiem, kas nav piepūšami. Lai jau sevi pasargātu un laicīgi sagatavotos vasaras sezonai, vissvarīgākā lieta ir mācīties peldēt. Un to var darīt pie profesionāliem treneriem. Laicīgi jau ziemas sezonā apmeklē katru peldēšanas nodarbību, un tu būsi gatavs jautrai un aktīvai vasarai, lai droši atpūstos pie ūdens. Un atceries, peldēt vienmēr ir jāpeld pieaugušo cilvēku uzraudzībā. Gan peldbaseinā, gan arī atklātos ūdeņos. Dodoties atpūsties kopā ar bērniem, atcerieties, ka tā nav atpūta, bet tā ir jūsu atbildība. Vienmēr ir jābūt bērnam klāt rokas stiepiena attālumā, jo katra sekunda ir dzīvībai bīstama. Ja dodaties atpūsties peldbaseinos vai kādās pirts zonās, nekad nedodieties uz pirti un neatstājiet bērnu bez uzraudzības. Ūdens ir bīstams, un jebkurā brīdī bērns var netīšām iekrist ūdenī, un ja jūs nebūsiet blakus, bērns var zaudēt dzīvību vai smagi savainoties. Atpūšoties pie ūdens, atceries, ja arī bērns neprot peldēt, esi viņam blakus, un ja viņš neprot peldēt, lai būtu drošāk, vienmēr uzvelc peldvesti. Atpūta pie ūdens nevienmēr ir atpūta, tāpēc domājam par drošību. Mums ir dažādi peldlīdzekļi, kas mums palīdz peldbaseinā un ārpus peldbaseina peldēt un atpūsties pie ūdens droši. Mums ir glābšanas vestes, peldvestes un arī jostiņas, kuras visbiežāk mēs izmantojam peldēt apmācībās peldbaseinā, ja kāds no bērniem nav gatavs vai nedaudz baidās no ūdens. Pirmo uzvilksim glābšanas vesti, nāc. Tad, kad mēs izvēlamies vesti, vestei ir jābūt atbilstošā augumā, tā, lai viņa der, lai nekrīt nost, lai nespiež, aizsprādzējam visas sprādzes, aizvelkam rāvējslēdzēju, visu saliekam, vēlreiz drošības pēc pārbaudam, lai viss ir kārtīgi, stingri ciet, un šai vestei pa vidu arī ir vēl viena sprādze starp kājām, kas palīdz vestei nenokrist, ja gadījumā mēs iekrītam strauji ūdenī. Droši stājies atpakaļ. Nākamo vesti mēs uzvelkam. Šī jau ir nedaudz brīvāka veste, aktīvāka veste. Šo mēs izmantojam, ja mēs peldam ar subdēļiem vai savādāk atpūšamies pie ūdens. Paskatāmies, šeit mums sprādzītes nav sasprādzētas līdz galam. Gadījumā, ja mēs krītam no subdēļa, mums rociņas šaujās uz augšu un veste var iesprūst šeit virs galvas, ja mēs neesam pareizi salikuši vesti. Tādēļ vienmēr pārbaudam visas sprādzes, lai viņas būtu kārtīgas, lai vestīte derētu mums kārtīgi. Tad, kad mēs esam salikuši šādas sprādzes, veste nekur uz augšu neraujās, un mēs varam droši atpūsties pie ūdens. Un pēdējais mums ir jostiņa. Uzliksim arī jostiņu, kuru mēs pārsvarā izmantojam peldoties peldbaseinā vai peldēt apmācības nodarbībās. Šie te ir pamat drošības līdzekļi, kad mēs dodamies pie ūdens. Un atceramies, peldvestes mēs vienmēr izmantojam atpūšoties pie ūdens brīvā dabā, nodarbojoties ar aktīvo sportu. Nekas, ja mēs protam peldēt uz laivas, uz supa, uz veidēļa, mums vienmēr ir nepieciešama veste. Peldlīdzekļi, kas ir piepūšami, piepūšamie uzroči, piepūšamie riņķi, dažādi citi veidi piepūšamās peldvestes nav labas, jo viņas kādā brīdī var izlaist gaisu, un tajā brīdī mēs nonāksim vēl lielākā nelaimē, kā mēs esam. Tādēļ izvēlamies cieta materiāla peldvestes vai tādas, kas ir paredzētas tieši aktīvai atpūtai vai peldēšanai. Kā vienmēr pārbaudam arī, ja bērns pats ir uzstādījis vesti un ir drošs, tomēr pārbaudam, lai viss būtu kārtībā. Tā, kas mums te ir? Gatavs. Savelkam. Ir. Visi gatavi? Nostājamies vienā rindiņā, viens aiz otra. Droši pārējie nākam klāt. Un pa vienam smuki kāpjam priekšā peldbaseinā. Un nākam pie maliņas. Rociņas liekam uz maliņas, ja ir nedaudz bail. Un nākam līdz šejienai.
Vēl nedaudz uz priekšu, lai visiem ir vietas. Skats uz mani, abas rociņas uz baseina malu. Nedaudz tā izvietojamies, lai mums ir brīvāks. Baseins ir liels, vietas ir daudz. Un tā kā mēs esam ienākuši ūdenī, visiem silti? Droši sakam, ka visiem silti. Ja arī ir augsti, arī sakam, kad ir augsti. Lēnām ietupjamies peldbaseinā tā, lai ūdens ir līdz pleciem. Rociņas atstājām uz māliņas, lai mums ir drošāk. Ūdens ir līdz pleciem, visiem viss ir labi. Šajā brīdī visi reizē pēc hop ievilksim elpu un ieliksim galvu ūdenī un paturam 1, 2, 3 un galvu ārā no ūdens. Ja kādam ir bail, ieliekam tikai lūpiņas ūdenī. Gatavi? Uzmanību, hop! Mālači, ļoti labi. Ievelkam elpu, atpūšamies. Otrajā reizē darīsim tieši to pašu, bet šoreiz mēs arī pūtīsim lielos burbuļus. Pēc hop ievilksim elpu, ieliksim galviņu ūdenī un bur, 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 bur. Gatavi? Uzmanību, hop! Nākamais uzdevums. Paliekam ar rociņām pie māliņas. Pēc hop iztaisnojam rociņas. Paceļam pēdiņas ārā virs ūdens un smuki ar kājām taisām mazas šļakatiņas. Visi gatavi? Hop! Stop! Mālači, ļoti labi. Vingrinājumiem, uzdevumiem, kurus mēs varam trenēt peldbaseinā, pēc tam, lai arī pie atklātā ūdens mums būtu droši un, ja gadījumā nonākam bīstamā situācijā, ir visiem pazīstama un viegli izpildāma zvaigznīte. Paceļ roku, kurš prot zvaigznīti. Tu droši nāc šeit pa vidu. Visi pārējie paskatās zvaigznīte uz vēderu. Kājas nedaudz platāk. Ļoti labi. Tagad parādi mums zvaigznīti uz muguras. Vēders augšā. Galvā augšā. Ir mums zvaigznīti arī uz muguras. Zvaigznīti uz muguras ir nepieciešams mācīt tādēļ, ja gadījumā nonākat dzīves situācijā, kur atklātā ūdenī esat briesmās vai arī iekrītat ūdenī, zvaigznīti uz muguras ir viens no vieglākajiem veidiem, kā atbrīvot savus elceļus, nomierināties un saprast, kas ar mums notiek, un tādā veidā pēc tam paši sev palīdzēt tikt ārā no ūdens. Tagad taisīsim zvaigznīti visi kopā. Atkāpjamies no baseina malas, nedaudz izretojamies, atrodam sev brīvu vietu, pagriežamies, lai viens otram netraucējam. Stop, ļoti labi. Pirmā mums būs zvaigznīte uz vēderu. Pēc hop visi taisam zvaigznīti uz vēderu un skaitam līdz 3, ceļamies kājās. Gatavi? Uzmanību, hop! Super! Ievelkam elpu, atpūšamies. Tagad pēc hop zvaigznīte uz muguras. Uzmanību, hop! Ļoti labi. Un šādā veidā, peldot, guļot zvaigznītē uz muguras, mēs varam nomierināties, atpūsties un saprast, kur mums doties, ja gadījumā mēs kādā brīdī iekrītam atklātā ūdenī un tomēr esam nedaudz satraukušies. Lēnām kāpjam ārā, neaizmirstam čības, neaizmirstam dvieļus, noliekam vestītes vietā un tiekamies nākamnedēļ. Tā. Artūr, Pepija, vai tagad saprotiet, kādēļ drošība un peldēšana ir tik svarīga? Nu, un tagad tu visu zini? Uz dažiem jautājumiem man atbildes ir skaidrs, bet daži jautājumi man vēl ir. Piemēram, kā noteikt, vai cilvēks ir nokļuvis nelaimē un slīkst vai vienkārši ākstās. Filmās rāda, ka cilvēks slīkst, bet, manuprāt, dzīvē ir pavisam savādāk. Tur nu gan tev ir taisnība. Reti, kad filmās un grāmatās ir tāpat kā dzīvē. Un kur izvēlēties pareizo peldvietu? Un vai var iet peldēt viens?
Un kā noteikt, vai tā peldvieta ir droša vai nedroša? Tur drīkst peldēt vai nedrīkst peldēt? Zini, ir tā, ka viens mazs cilvēciņš jau arī nevar zināt atbildes uz visiem jautājumiem, vai ne? Skaties, Peldēt LV! Es tur biju iegājusi, un tur var atrast atbildes uz visiem sevis interesējošiem jautājumiem. Un tur ir interesanta multfilma. Noskatāmies! Noskatāmies! Kā kļūt par slīkoni? Lai noslīgtu, jāsavāc tikai 1 punkts. Ja peldies tur, kur neesi redzams ar dūņām, drīz jau vari būt sedzams. Ja meties ūdenī, kas nav zināms, ātri tu kļūsi neatdzīvināms. Un ja alkohols vēl ir iekšā, slīkoņa vārdu var rakstīt tev priekšā. Nenoslīcini vēl vienu dzīvi, mums jau te pietiek to, kuri stīvi. Lai pelde nebeigtos nāvējoši, ieklausies un peldi droši. Ja peldēt, tad droši. 1-1 te atkal slīkonis klāt, ar spēli, kas var dzīvi stādināt. Ja bez peldvestes ūdenī laidies, nokļūt starp mums slīkoņiem baidies. Ja peldēties dodies pilnīgi viens, no dzīves var sekot uzmetiens. Ja šķiet, ka riņķis vai matracis paglābs, noiet pa burbuli vēl ātrāk sanāks. Nenoslīcini vēl vienu dzīvi, mums jau te pietiek to, kuri stīvi. Lai pelde nebeigtos nāvējoši, ieklausies un peldi droši. Ja peldēt, tad droši. Uz dažiem jautājumiem atbildes man ir skaidrs, bet būtiskākais jautājums paliek neatbildēts. Kā izvēlēties to drošāko peldvietu? Nevajag iet tur, kur ir liels ūdens tilpnes. Jo, piemēram, podā noslīgt ir ļoti grūti. Bet, ja ir liela, piemēram, Daugava, ja? Tad uzreiz, tad tur vajag ļoti uzmanīgi. Un vispār, ja tev nav mans tētuks blakus, tad tu īsti arī nevari, tāpēc, ka man tētuks neļauj vienai pašai ūdens tūmā, un tad tev var vajadzēt man tētuku, bet viņš visu laiku ir jūrā, un viņš ir karalis. Tu zināji, ka mans tētis ir karalis? Nēģi ir karalis. Es esmu princese. Jā. Kurš vēl varētu būt tik gudrs kā tavs tētis? Nē, vispār mans tētis ir vēl varbūt es, bet man šķiet, ka tētis varbūt ir gudrāks. Un, prezidents! Jā, prezidents! Viņš tur daudz lasa grāmatas. Mūsu valsts prezidents, jā. Ir gudrs, bet viņam jau nevar tā vienkārši zvanīt, viņš aizņemts cilvēks. Draudziņ. Šī ir valstiska problēma, kuru vajag atrisināt. Tu domā, ka viņš nerisina valsts problēmas, viņš ir prezidents, viņš risina visas problēmas. Tev taisnība. Man ļoti laba draudzene ir Inga, peldēt droši treneri. Viņa, starp citu, ir Jūrmalā. Mēs varētu piezvanīt viņai un palūgt, lai viņa aiziet ciemos pie prezidenta un uzdod šos jautājumus. Jā! Zvanam uzreiz Ingai. Drusku jāpagaida, kamēr savienojās. Čau, Inga! Kur tev labs laiciņš tur? Čau, Artur, čau, Pepi! Klau, mums ar Pepi radās lieliska ideja. Tev jāaiziet ciemos pie prezidenta mums un jānoskaidro, kā droši uzvesties pie ūdens. Un jo īpaši pie jūras. Tas ir ļoti svarīgs jautājums. Ļoti. Forši, Pepi, ka tev ir tik labs draugs. Es arī gribētu sev tādu draugu. Jā, labi, es iešu ar viņu satikties. Labdien! Sveicināti! Vai mākat peldēt?
Es domāju, ka jā. Kur jūs vasarā peldaties? Jūrā vai ezerā? Man labāk patīk jūra. Es esmu dzimis audzis jūrmalnieks. Es esmu bijis jūrmalā no bērna kājas. Un man pat ļoti patīk tas, kas daudziem nepatīk, ka mums tā jūra tomēr ir samērā sekla. Lai tu tiktu pie tās peldēšanas, tev ir ļoti tālu jāiet iekšā. Tu tad vari noskaņoties. Tā kā jūra man patīk labāk. Bet jā, ir arī bijuši ezeri, upes. Un tomēr jūrmalā ir arī lielupi. Bet lielupē es neesmu peldējies jau ļoti, ļoti ilgu laiku. Cik gados jūs iemācījāties peldēt? Es neatceros. Es domāju, tie bija kādi 90 gadi, bet es tiešām vairs neatceros kārtīgi. Un cik bieži jūs to darat? Peldu? Jā. Vai mācos? Peldaties. Kā kuru reizi? Īstenībā man pat jāsaka, ka laikam rudens, ziemas un pavasara sezona iznāk biežāk. Ziemā pat sanāk 3-4 reizes nedēļā. Tagad varbūt 2-3. Ko jūsuprāt ir nozīmīgi ņemt vērā un ko pats izvērtējat pirms dodaties ūdenī? Man liekas, pirmkārt, labāk iet peldēties tad, ja tu tiešām esi pārliecināts, ka tu proti peldēt. Otrakārt, labāk to darīt zināmās vietās. Nebūt pārgalvīgam, nelikt kaut kur uz galvas iekšā. Es zinu, ka tas skar ļoti, ļoti prātīgi, un es zinu, ka ļoti daudz domā, ka tas tā varbūt uz viņiem neatiecās, bet, diemžēl bieži vien ir tie stāsti bijuši tādi, ka liekas, visu protu, visu zinu arī vietu, un tad ir beigas nepārāk patīkams. Labākā gadījumā kāds sasitams, sliktākā gadījumā pavisam bēdīgi. Tomēr labāk peldēties kopā ar draugiem, kompānijā, kopā ar māsām, brāļiem, tētiem. Nedarīt to gluži vienam. Pepija, kas esot jums laba draudzene, saka, ka visbīstamāk esot peldēties jūrā. Vai tā ir? Es domāju, ka tas nav laikam tas, ko es apgalvotu, jo, diemžēl, mums nav pārāk labas ziņas. Mums bieži vien cilvēki noslīkst, un arī bērni dažreiz nav uzmanīgi. Tomēr tas vairāk notiek dīķos, ezeros, arī kaut kur, teiksim, kādā upē. Varbūt tāpēc, ka liekas, ka tā vieta ir zināmāka, drošāka, labāka. Bieži vien ir tā, ka varbūt arī nemaz netik ļoti zinām. Jūrā tomēr laikam ir savā ziņā drošāk peldēt nekā dīķī vai ezerā, bet tā pašā laikā droši peldēt ir tad, pirmkārt, ja tu proti peldēt, un esi par sevi pārliecināts. Otrkārt, ja tu tomēr neesi viens. Ja tev ir kāds blakus. Varbūt, kuram katram apsarga nebūs, bet draugi, mamma, tētis, brālis, kāds ģimenes radinieks, loceklis. Bet principā, kā es teiktu, Pepijai šoreiz laikam es nepiekrīstu. Un ko gribētu atgādināt skolēniem, tuvojoties peldsezonai? Esiet droši, esiet prātīgi. Atcerieties, ka patiesību sakot, šī nav pēdējā sezona, jums ir daudz vēl priekšā. Jūs paspēsiet izbaudīt gan vasaru, jūs paspēsiet izbaudīt gan jūru, ezeru, dīķi, vienalga, kur jūs būsiet, gan arī vēl paspēsiet labi daudz visādas jautras lietas sadarīt. Tā kā esam visi prātīgi un droši. Super, paldies! Super. Paldies! Prezidents tev pasveicināja. Es taču teicu, ka viņš man ir liels draugs. Tu redzēji? Tagad viss ir skaidrāk. Tom, ko tu gribēji teikt? Latvijā cilvēki daudz neizprot, ko nozīmē prast peldēt. Latvijā labi peld tikai 6% iedzīvotāji, un pārējie visi vai nu neprot peldēt, vai peld slikti. Un katrs no mums uzskata savādāk. Cits uzskata pārpeldēt Daugavu. Tas nav labi peldēt, cits uzskata nopeldēt dažus metrus baseinā, un viņš jau prot peldēt. Tādēļ es tev pateikšu, ko nozīmē prast peldēt. Tie ir 200 metri bez apstājas, tātad tie ir 8 peldbaseini 25 metru peldbaseinā.
no kuriem 50 metri ir jānopeld uz muguras. Pēc tam ir jāizkāpj ārā un jājūtās ļoti labi. Ja tu jūti nogurumu, tad tev vēl ir jātrenējās. Ja tu jūties labi un pēc brīža var doties atkal peldēties, tad tu vari teikt, ka tu proti peldēt. Un šādas te prasmes tev dzīvē palīdzēs izkļūt no daudz bīstamām situācijām, kas ir saistītas ar ūdeni. Drošs dziļums gan peldbaseinā, gan atklātās ūdens tiltnēs ir nedziļāks līdz krūtīm. Vienmēr ievērojam šo te, ja jūs esat peldēšanas nodarbībās un kopā ar treneri, tad tas ir nedaudz savādāk, jūs esat drošā uzraudzībā, kontrolētos apstākļos. Bet atklātās ūdens tiltnēs nekad neejam dziļāk līdz krūtīm. Drošais dziļums dažādās ūdens tiltnēs atšķirās arī no jūsu auguma. Tādēļ katram tas būs savādāks. Tagad mēs kopā ar bērniem šajā te peldbaseinā atradīsim katrs sev drošo dziļumu. Pa vienam droši kāpjam ūdenī un aizejam līdz tai vietai, kur jums liekas, ka ir droši peldēt. Droši kāpjam iekšā pa vienam peldbaseinā. Kā mēs redzam, peldbaseins ir liels, ar dažādu dziļumu. Bērni krastā visi izskatījās gandrīz vienādi, bet katram peldbaseinā un arī atklātās ūdens tiltnēs ir savs dziļums. Protams, mēs redzam, ka šeit tomēr ir par īsu augums, un tādēļ mēs nevaram droši atrasties ūdenī un apstājāmies pie pēdējā pakāpiena. Šādā situācijā mēs paaicinām bērnu ārā un uzvilksim viņam drošības vesti, lai viņam ūdenī būtu drošāk. Droši nāc ārā. Izvēlamies sev augumam atbilstošo vesti un tādu, lai mums derētu. Nekādā gadījumā nevelkam sev vesti par lielu, jo tā var jums nokrist nost, kā arī neizmantojamam piepūšamās vestes vai arī piepūšamos uzročus. Pārbaudam vesti, vai viņa ir sasprādzēta, aizvelkam rāvējslēdzēju, droši aizvelc rāvējslēdzēju. Visām sprādzēm jābūt ciet, rāvējslēdzējam aizvērtam un pirms došanās ūdenī pieaugušajiem ir vēlreiz jāpārbauda šī te veste, lai viss būtu kārtībā. Šai te vestei ir ļoti laba lieta, kad ir arī sprādzīta caur kāju, kas iekrišanas gadījumā ūdenī vestei neļauj nokrist pāri pa galvu. Droši sasprādzē zem kājām, reku vēl viena ir. Pameklēsim, reku te. Bērniem pašiem ir jāzina, kā uzvilkt drošu peldvesti, bet pieaugušajiem vienmēr ir jāpārbauda, vai veste der un viss ir kārtībā. Tad, kad veste ir uzvilkta, varam droši doties ūdenī. Tagad tu vari iet arī dziļāk. Šādā te kontrolētā vidē ir ļoti ērti. Mēs varam noskaidrot peldbaseina dziļumu, un viņš nekad nemainīsies. Mēs redzam, zem ūdens viss ir caurspīdīgs, taču atpūšoties publiskās peldvietās, atklātos ūdeņos, nevienmēr mēs šo dziļumu varam atcerēties, cik tad dziļš, kur nu mums ir bijis. Tādēļ mēs varam izmantot palīgu līdzekli. Speciāli šim te paredzētu boju, vai, ja gadījumā mums nav boja, mēs varam izmantot 5 litru ūdens pudeli vai jebkuru citu bumbu. Mēs nospraužam šo te drošo dziļumu. Manā gadījumā tas ir līdz krūtīm. Izkāp lūdzu ārā. Mēs nomēram visīsāko bērnu un pēc viņa arī nospraužam šo te drošo dziļumu. Pieliekam klāt bojiņu, mēs esam līdz krūtīm, nomēram šņorīti, piesienam galā smagumu, un tad visas atpūtas laikā mums būs noteikts drošs dziļums. Palaižam bojiņu ar šņorītu ūdenī, vecāks ieiet pirmais, nomēra dziļumu, atliek to, un mēs vienmēr zināsim, kad mēs nedrīkstam doties ūdenī tālāk par šo te mūsu nosprausto boju. Ieliekam vēl vienu boju tādā pašā dziļumā, un mums ir izveidota droša peldēšanas zona ar lēzenu krastu, brīvu, bez dažādiem priekšmetiem, kas ir ūdenī. Mēs zinām, ka šajā te zonā no krasta līdz šejienei varam droši peldēties. Tā kā tuvojās vasara, un noteikti jūs visi meklēsiet kādu foršu vietu, kur atpūsties pie ūdens, tad es pastāstīšu, kas ir droša peldvieta. Atceries,
kad izvēlies peldvietu, tai vienmēr ir jābūt pieejamai. Tas nozīmē, ka tu vari ērti piekļūt. Tas nav dziļi mežā aiz simtiem koku. Tā nav droša peldvieta. Drošai peldvietai ir jābūt pieejamai. Pēc tam ūdenim, kur tu dosies peldēt, ir jābūt stāvošam. Izvairies no atvariem vai lielām straumēm. Tad, kad tu esi izvēlējies savu peldvietu, pārliecinies par to, ka tur ir lēdzens krasts, lai mierīgi vari doties ūdenī pakāpeniski, lai ūdens dziļums paliek dziļāks, bet ne pārāk dziļš. Pašas labākās peldvietas ir oficiālās peldvietas, kuras uzrauga glābēji un vienmēr tev pateiks, kad drīksti vai nedrīksti doties peldēt. Ja gadījumā redzi, ka kāds ir nonācis nelaimē, tā var gadīties. Esi prātīgs. Nekādā gadījumā pats nedodies palīgā. Sauc palīgā, palīdzi šim cilvēkam no krasta. Zvani 112. Atceries, kur tu esi, izstāsti, kas ir noticis, un šie cilvēki tev palīdzēs un pastāstīs, ko darīt tālāk. Ja neviena nav, tad tu vari pamest šim cilvēkam, kas ir nonācis nelaimē, kādu peldošu priekšmetu, ūdens pudeli vai kādu dvieļa galu, un palīdzēm šim cilvēkam iznākt ārā. Bet atceries, nekādā gadījumā pats nedodies ūdenī, jo tā rezultātā viens cilvēks vietā, kas ir nonācis nelaimē, nonāks 2 cilvēki nelaimē. Un atceries, ja arī tu esi izvēlējies oficiālo peldvietu ar glābējiem, kur viss ir labi iekārtots, ērti pieejami, arī tava uzvedība šajās vietās ir ļoti svarīga. Nekad neej peldēties viens, neej peldēties, ja ūdens temperatūra vēl nav 18 grādi, nedodies peldēties lietū, naktī, vētrā vai kādos citos sliktos laikapstākļos. Vienmēr pirms došanās peldēties ar draugu vai ar pieaugušo paziņo kādam, ka tu dodies peldēties vai tu dodies uz pludmali. Tad tu būsi drošs un būsi jau sevi pasargājis, ja gadījumā kaut kas notiks ar tevi vai ar tavu draugu. Un šīs te lietas ir ļoti svarīgi atcerēties, vai ne, Pepī? Jā, šī nu gan ir ļoti nopietna tēma. Paldies, Tom! Paldies, Pepī! Paldies, Artūr! Un atcerieties, ja peldēt, tad droši un lai forša vasara. Nu, man ir atbildes uz visiem jautājumiem. Labi, draudziņ. Tad paldies tev! Paldies tev! Un tiekamies citreiz! Čau! Atā! Es ceru, ka arī jūs zināt, kā uzvesties droši pie ūdens. Un gaidāt peldēšanās sezonu un mācīsieties peldēt. Un ja to darīsiet, tad atcerieties, ja peldēt, tad droši.